Sveicināti! Tuvojas 22. septembris. Tas Latvijā un Lietuvā ir oficiāli pasludināts par Baltu vienības dienu. To atzīmēt sākuši samērā nesen, un tās galvenais mērķis ir uzsvērt latviešu un lietuviešu tuvo radniecību un ciešās saites. To parasti atzīmē ar tautiskiem pasākumiem, dziesmām, dejām, viduslaiku cīņu rekonstrukcijām, valstvīru uzrunām un vakarā ar ugunskuru iedegšanu viscaur Latvijā un Lietuvā. Šis datums izvēlēts tādēļ, ka tieši šajā dienā, tālajā 1236. gadā, notika Saules kauja, kurā lietuviešu, jeb precīzāki žemaišu un zemgaļu karaspēkiem izdevās sakaut Zobenbrāļu ordeni. Kaujas rezultātā ordenis tika iznīcināts. Zemgaļu un daļēji Kuršu zemēs sākās sacelšanās pret krustnešu varu. Ir gan arī savādāki viedokļi, kuri saka, ka nekāda vienotība lietuviešu un Latvijas baltu starpā nebija. Sava taisnība tur ir, jo kopā ar Zobenbrāļu ordeni karoja arī leti, un arī zemgaļi iespējams devās uzbrukumā krustnešiem vien tad, kad redzēja, ka lietuviešu puse ir stiprāka. Bet kā tad īsti šie notikumi ir parādīti? Laiks vēlreiz apskatīt atskaņu hroniku, kura ir galvenais vēstures avots par šo kauju. Pēc šī hronikas fragmenta apskates padalīšos ar savu viedokli un pieredzi par latviešu un lietuviešu vienotību. Bet pirms tam atgriežamies uz brīdi pie atskaņu hronikas dzejas. Daudz to bija Rīgā sanākuši, jo bija bieži dzirdējuši, kā sviežas šajā pasaules daļā. Tie mestru nelaida vairs vaļā un lūdzās, lai viņš vasarā dodas karagājienā. Hāzeldorfiets bija paties, uz cīņu varen iededzies, grāvs Danenbergiets īpaši un vēl jo daudzi varoņi, un alka iebrukt Lietuvā. Tad Folkvīns teica, cīniņā būs jācērtas no turienes, par to jums galvot varu es. Tik līdz šos vārdus dzirdējuši, tādēļ jau šeit mēs sanākuši, tā mestram atbildēja tie, gan nabagie, gan bagātie. Tad mestrs Folkvīns teica tā, mēs esam Dieva gādībā, kurš kristīgajiem allaži līdz, mēs labprāt dosimies jums līdz, ja lēmuši jūs cīņā iet. Tik kādu brīdi pagaidiet, drīz turpu aizvedīšu jūs, kur visiem daudz ko darīt būs. Uz Krievu zemi sūtīja, nu sūtņus viņš pēc palīga, un prāvā pulkā igauņi šurp nāca itin nadzīgi. Leti līvi līdzi gāja, mājās palikt nedomāja. Par to bija krustnešiem nu prieks, jo vīrs neviens tiem nebija lieks. Tie prāva bara priekšā stāja, un nu uz lejšu zemi jāja, jo svēta bija viņu lieta. Tie ceļā daudzas likstas cieta, līdz lejzemē tad nonāca. Tie dedzināja laupīja ar saviem pulkiem svētlaimīgi, tie visu zemi pamatīgi, kur vien tie gāja, nopostīja. Caur sauli jāatgriežas bija, pa brikšņiem tiem un tīreli. Ak vai tie sev par nelaimi, šīs gaitas bija uzsākuši. Pie kādas upes nonākuši, tie pamanīja ienaidnieku. Nu reti kurš vairs juta prieku, kaut Rīgā katrs bija tik jāstrs. Pie labākajiem jāja mestrs un teica, kauja gaida mūs, ar godu cīnīties jums būs. Mēs pirmos zemē gāzīsim, tad netraucēti varēsim ar prieku mājup atgriezties. Mēs negribam šeit cīnīties, tā varoņi šie teica tam. Ja savu zirgu zaudējam, tad kājniekos mums jāpaliek. Vai gribat, lai jums ņemtas tiek ar zirgiem arī jūsu galvas, lai mūsu pulki put kā spalvas? Šie mestra vārdi piepildījās. Tiem apkārt ātri salasījās pulks pagānu, un otrā rītā
Nu sākās cīņa negaidītā ar pagāniem, vai tīk vai ne. Tos nesargāja purvaine, tur tos kā sievas apkāva. Man žēl ir daža varoņa, ko neaizsargātu tur sita. Daudz citu izmisumā krita, un māju muka, ko vien spēja. Zemgaļi nu nekavēja, bez žēlastības apsist tos, gan nabagos, gan bagātos. Ar saviem ordeņbrāļiem mestrs, gan pretojās vēl itin jāstrs, līdz viņiem zirgus nomaitāja. Tad kājās viņi cīņā gāja un dažu vīru nogāza, līdz beidzot viņus pieveica. Gan Folkvīns viņiem līdzās stāja un savus brāļus mierināja, 48 bojā gāja varoņi. Tos lejši apkārt gaiņāja, līdz virsū kokus uzgāza. Dievs pieņem viņu dvēseles, tie aizgāja no pasaules. Ar godu nāvē un tiem līdz daudz krustnešu, lai Dievs nu līdz to dvēselēm no posta celties un viņa žēlastību smelties. Tāds mestram Folkvīnam bija gals, nu apklususi viņa balss. 19 gadu mestrs sabija viņš itin jāstars. Viņš valdīja ar uzticību un rādījis bija žēlastību, tam Dievs, ko slavēt nenostāšu. Es nu vairāk nerunāšu par šo lielo nelaimi, par ko visi kristieši līvzemē tur noskumā. Te nu beigsim lasījumu no Atskaņu kronikas. Kā redzams, sava taisnība ir gan baltu vienotības teorijas atbalstītājiem, gan noliedzējiem. Šajā kaujā tiešām zobenbrāļu ordenis tika iznīcināts no lietuviešu un zemgaļu puses. Tomēr, vai tas tiešām norāda uz kādu īpašu vienotību tā laika baltu cilšu starpā? Vai arī vienkārši parāda apstākļu izdevību un piesliešanos kaujā stiprākajam? Lai gan Saules kauja bija ļoti nozīmīgs brīdis Baltijas krustakaru laikā, nedomāju, ka šis ir vienīgais gadījums, no kura smelties iedvesmu baltu sadarbībai. Jāatceras, ka vēlāk notika arī Durbes kauja, kura bija vēl viena smaga sakāve krustnešiem. Tajā tiem atkal uzbruka lietuvieši, jeb žemaiši, un šajā reizē arī kurši. Baltu uzvaras rezultātā pret svešo varu sacēlās gan kurši, gan arī prūši. Tāpat var pieminēt arī retāk apspriesto Karūzes kauju, kurā lietuvieši kopā ar zemgaļiem devās karagājienā uz Samsalas bīskapiju. Arī šajā cīņā krustnešu spēkus izdevās uzvarēt. Šajā gadījumā jau var redzēt, ka lietuviešu un zemgaļu kopējais kara gājiens bija iepriekš plānots, un tā nebija nekāda spontānā nostāšanās vienā pusē, kā tas iespējams bija Saules kaujas gadījumā. Izskatās, ka zemgaļi ar laiku nodibināja diezgan tuvas attiecības ar lietuviešiem. Kronikā minēts, ka pēc 1290. gada, kad Zemgale tika galēji integrēta Livonijas valstī, daudzi zemgaļi to pameta un devās dzīvot uz Lietuvu. No turienes tie kopā ar lietuviešiem vēl kādu laiku turpināja cīnīties par savām atņemtajām zemēm, bet ar laiku šķiet asimilējās lietuviešos. Patiesībā mūsu tagadējās Zemgales, Kurzemes un Sēlies kultūrvēsturisko novedu robežas nesakrīt ar tām, kādas tās bija vēl Baltijas krustakaru sākumā. Vēl 12. gadsimtā zemgaļi, kurši un sēļi dzīvoja arī tālāk uz dienvidiem no Latvijas pašreizējās teritorijas, tātad tagadējā Lietuvas teritorijā. Tā kā diezgan daudzi Ziemeļu Lietuvas iedzīvotāji ir ar to cilšu saknēm, kuras uzskatām par latviešu tautas senčiem. Piemēram, Zarasos joprojām varam atrast ziņas par sēļiem, un vietējie savu folkloras mantojumu vismaz daļēji saistā ar tiem. Bet, piemēram, Jonišķos atrodama zemgaļu kultūras un vēstures biedrība. Tātad šī savas tautas balstīšana uz vienotiem senčiem jau ir nopietna saikne, kas apliecina zināmu baltu vienību, pat ja tā nav tik stipra, kā varētu vēlēties. Runājot par mūsu tautu līdzībām,
nevajadzētu piemirst arī nestandarta latviešu un lietuviešu valodas variantus. Piemēram, žemaišu valodā ir vairāki vārdi un citas valodas pazīmes, kuras ir līdzīgākas latviešu valodai nekā standarta lietuviešu valodai. Bet pie mums, latgaliešu valodā, atkal otrādāk. Eksistē vārdi un valodas iezīmes, kuras līdzīgākas lietuviešu valodai nekā standarta latviešu valodai. Kādu laiku, īpaši Krievijas impērijas valdīšanas laikā, Latgales reģions pat piedzīvoja līdzīgāku vēsturisko pieredzi tai, kāda tā bija Lietuvā, nevis pārējos Latvijas novados. Te nu redzam, ka meklējot kopīgo mūsu starpā, varam atrast aizvien vairāk un vairāk. Tas viss kopā arī ir nopietns pamats tam, lai ne tikai runātu par iespējamo baltu vienotību, bet arī lai strādātu pie tā, lai to padarītu stiprāku nākotnē. Iesaku visiem pamēģināt piedalīties gaidāmajā Baltu vienības dienā, kā arī citos ar mūsu tautām saistītajos pasākumos. Es pats, šī raidījuma autors, savulaik esmu apgabis lietuviešu valodu un kādu laiku arī padzīvoju Lietuvā. Tā bija interesanta un noderīga pieredze, un patiesi dažkārt nemaz nejutos, ka atrastos svešā valstī. Nepameta sajūta, ka esmu saticis kaut ko radniecīgu, tikai sen nesatiktu. Lietuvā satiku arī lietuviešus, kuri interesējās par Latviju un mūsu valodu. Tādēļ varu apstiprināt, ka šī interese ir apusēja. Varbūt tuvāka iepazīšanās un ciešā kopdarbība ir tieši tas, kas mūsu tautām šobrīd ir nepieciešams šajā lielajā pārmaiņu laikā. Jau drīzumā plānoju publicēt lietuviešu vēstures apskatu no latviešu skatu punkta, bet līdz tam vari apskatīt manu raidījumu par lietuviešu valodu, uz kuru norādi atstāšu komentāros. Lūdzu atstāj komentāros arī savu viedokli par Lietuvu un baltu tautu vienotības iespējām. Šajā kanālā apskatu dažādas ar vēsturi, valodniecību un dažādiem sabiedrības procesiem saistītas tēmas. Ja tevi tas interesē, iesaku abonēt šo kanālu, lai nepalaistu garām nākamos raidījumus. Tas arī pagaidām viss. Līdz nākamajai reizei.